Hei, hei, šodien skatāmies, kā jau no Čiksis, kā viņš notrīs markojā koncepts 1B šitā pēdējā kaujā. Skatīsimies, redzam iemetā topā, pie septītajiem kartē Karēlijā. Braucām mēs smago līniju. Tanks savā līmenī baigi it kā labs, bet man personīgi nepatīk, stobrs diezgan nepatīk. Zeltam caursites pietrūks, bet nu, šeit jau viņam labi. Ok, ieņemam pozīciju, kur var atšauties. Redzam pretī arī koncepts. Protams, gadu nav jēga palikt. Un mums par jomu jānostājās. Mums E5 tam beigas. Redzam full violētie moduļi. Lai jau svīstu kārtīgi. Kur mūsu pacienti brauc, nebrauc. Kāpēc ēd drusku patālu aizbraucām. Kur viņš taisās braukt virsū nopietnē. Pirš kā viņš jau caušoja braucienu. Kas viņam bija galvā, nav nejausmas. Izšaut viņus tur. Komēt arī izdomāja, ka vajag patankot uz torņā. Redzam, centrions sānā nāk. Intrusku pārlādē. O, turklē nāk. Ideāli, ideāli. Turklēj kumuļiem mēs. Buts un turklēj HP vai nav. Bija turklēj vai nav turklēs. Jā, šit paks tāds jau vispār. Vispār pat neiespringst ar savu kumuļi. Satesta koncepts te vienīgais, kurš čakarē galvu. O, nākamais klients. Bāžās tie 29. Tad vienmēr tā jau ir, ka iemet 7. pie 9. tie 9. galīgi tādi neadekvāti vienmēr. Oi, ne 9. 7. Čo tas jau šodien. Es te daudz replays rakstu, jau galva griežās. Lai līdz pačam paspēto. Dings. Dings. Patončiks ierīja. Tikmē rezultāts 4-6. Ko tas koncepts pazudā? Tas koncepts, ja tur no turienes aizbraukt, projām te varētu braukt tuvāk. Nu jāizbrauktu. Koncepts jau vēl kur. Lai jā. Brauksim, savāksim konceptu tad jau. Un tad atgriezīsim, ja savāksim pārējos. Nezinu, kāpēc viņš izdomāja. Kā viņš te iedomāja šeit braukt? Stēmējam visus šotus, jo, saprotams, vajag diezgan lielā kombainējam pie 5K. Trešajam mārkam. Konkrēti nepateikšu, bet viņam daudz vajag. Te jau laikam atpakaļ jāgriežās. Ar te vēl viņam ielikā. Jāsagaida šitais haļaunais damage.
par. O, tie 29. Ai, 29. Ārlēs. Teorētiski mēs jau varam braukt to patonu savāk un kalniņu paņemt. Un tad jau būs GG. Kur mūsu draudziņš? Draudziņš. Kaut kur bēgām. Mēram mums ir 4K damaks, 1,7 spots. Redzam, tur groms viens pats cīnās. Izskatās, ka mēs pagaidām viņam palīdzēt nevaram, jo tik tālu mēs neredzam. Šīt pats brauc pa centru. Mēs pušojam viņu bāzi. Okay, artilērijā savāca gromu. Galvenais netika uz artu fokusu kaut kur neiespiesties. Tomēr viņas divas. Okay, kamēr braucam patīsam brusku uz priekšu. Senvārā redzam koncepts tur ir. Viņi brauc kalnā, ne pie kalnā. Un mēs ātri uzrāposim augšā. Ej, oj, cūciņas, cūciņas, kas var būt labāks par cūciņām? Nu, par mūsu gavīkā pazudā. Es neielidoju un ierījām. Govikē mēs blendā trāpījām. Labi, te tam tēsim tiešām nav izrēģu, tad ir torni. Čalim tunelis. Visu bāda. Es saprotu, ko viņš gribēja. Braucam atkal. Meklēt isu. Bazīgs mums esot pilns. O, redzam. Un satēmējamies līdz galam. Un novācām. Ko viņš tur skries? Braucam pie viņa tuvā. Netrāpījām. Dingojām. Viņam tik artilērijā var ielikt. Un notarinējām, ja? Tā, jā. Ok. Ok, viens blaids, 7K damage. 8 kili, 3 marki. Nice. Malacis. Davai. Līdz nākamajam kaujam. Paldies visiem, kas skaties. Čau.